Pulkstens rāda bez 6:02. Tas nozīmē, ka Nacionālais dabas muzejs tūdaļ vērs durvis apmeklētājiem muzeja naktī, bet rinda jau šobrīd teju kvartāla garumā. Šogad muzeja naktī piedalījās ap 215 dažādu muzeju un citu vietu. Pasākumu vienojošā tēma – izzināt un iegūt, pētīt un saprast. Šodien es izvalēju 7 muzejus. Mēs jau bijām kinomuzeja. Un vēl gribam redzēt muzeju domas laukumā, pilī. Tas ir apskatīt kaut ko tādu, kuru tu ikdienā, pieņemsim prezidenta pils, kuru tu ikdienā neredzi. Tu nevar tā iziet cauri visai tajai mājai. Īpaši sagatavots aktivitātes, kurām var dziļāk iepazīt to muzeju. Un, manuprāt, tā ir iespēja visiem vairāk iepazīt to vēsturi un būt kopā ar draugiem. Es viņas dēļ tieši arī atnācu. Es pagājušajos gados nācu ar savu mammu visu laiku uz dažādām vietām. Jo arī es visu laiku aizmirstu, cik daudz muzeja ir Rīgā. Un tieši ļoti labs laiks nākt un apskatīt visu. Šodien es izvēlējos Jugendstila muzeju, bet īstenībā esmu pabijusi gan Saimā, gan prezidenta pilī, vai ne, gan Rīgas mēra kreslā bija iespēja pasēdēt. Vai ne. Nu, tā, jā, katru gadu kaut ko atrodu, ko paskatīties. Lielākajai daļai aptaujāto muzeja nakts apmeklētāji jau pirms pasākuma ir zināms, uz kādiem muzejiem gribas aiziet un ko redzēt. Un tā viens šķiet, ka daudziem programmā bijis ķīniešu dārgumu muzejs, jo tur rinda šogad īpaši gara. Pie tā dažiem rindā nākas gaidīt teju stundu. Bija vērts! Jā, un gribas nākotnē vēl atnākt, vienkārši, kad būs mazāk cilvēki vēl apskatīties. Tiešām daudz ir kas interesants, vienīgais, ka kad liela cilvēku plūsma diezgan grūti varbūt. Bet kopējā bilde ļoti skaista. Vakar vakarā un nakts stundās savas durvis apmeklētājiem vēra ne tikai muzeji, bet arī dažādas citas vietas, kur ikdienā tik tiešām ielūkoties nesenāk. Tā skaitā savus braucam bīkus izrādīja arī policija un ugunsdzēsēji. Krišķi Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.